Pašā Alūksnes centrā ģimenes izlolots jaunās telpās darbu uzsācis skaistumkopšanas salons Skaistuma darbnīca. Es esmu Māris, tā ir Ļeļena. Mēs esam vīrs un sieva. Es esmu frizieris. Mana sieva strādā ar skaistumkopšanas pakalpojumiem. Mums ir ģimenes salons pašā pilsētas centrā. Es par frizieru strādāju visu savu mūžu. Arī mana sieva, kas kādreiz bija mana administratore, tagad sieva. Jā, iepazināmies mēs darbā, un tā tas viss sākās. Abi kopā skaistumkopšanas pakalpojums alūksniešiem un tuvējos tālākos novados dzīvojošajiem piedāvā jau teju 20 gadus, bet šoruden salons piedzīvojas pārmaiņas. Tagad ir jaunas telpas, pirms tam arī strādājām salonā, kas bija savādāks, bet vērojot mūsu klientus, mūsu klientu prasības, tika pieņemts tas lēmums un arī pašiem gribējās tādu jaunu iedvesmu radīt jaunu salonu ar jaunu konceptu atbilstošu mūsdienu prasībām. Un te nu mēs esam. Kā mēs paši sakam, mēs pārējām uz tu. Ja pirms tam visi, nu klienti, daudz klienti, viņi bija visi uz jūs, nu kamēr pierodu pie viņiem. Bet tagad mēs esam tik tālu, ka mūsu klienti ir viena mūsu liela ģimene. Un mēs ar vīru sakam, mēs pārējām uz tu. Nu, kad tas klients atnāk, viņš jūtās kā mājas, jo viņi tiešām nāk un saka, pie jums ir tik omulīgi, tik forši, tik mājīgi, un tāpēc arī tas ir tā, ka, nu, ka tas ir klients, tas mūsu klients ir kā mūsu ģimene, viņu ir tik daudz un viņi visi ir forši. Mainoties laikiem, mainās arī klientu vēlmes. Ir pakalpojumi, kas kļūst aktuālāki, ir kas mazāk aktuāli, bet tieši tādēļ pieņems lēmums mainīt salonu konceptu un pārvākties. Vai tas bijis viegls lēmums, ģimene teica šādi. Viņam tas bija grūti. Tas bija grūti, bet es tieši domāju, ka tu man uzdod šo jautājumu un es secināju, ka tas ir tāds malēnieša spīts šinī laikā kaut ko tādu darīt, ja tu apkārt redzi, ka saloni, kafejnīcas viens pēc otra tā kā ierobežo savu darbību vai pārtrauc, tu vienkārši veido jaunu salonu. Bet šitam visam ir arī tādas pozitīvās puses. Salons ir ļoti koncentrēti, saplānots, ir mazākas telpas. Man liekas, mūsdienās tas ir ļoti, ļoti pareizi, jo tu optimizē to visu savu darbību. Šobrīd salonā tiek piedāvāts šādi pakalpojumi. Ja par pakalpojumiem, tad bārdziņa pakalpojumi, visa veida friziera pakalpojumi, Sieva nodarbojas ar visu veidu vaksācijām un make-upiem. Mums ir laba kosmētika, kas ar nav mazsvarīgi. Sarunājoties ar Māri un Ļeļenu, var just, ka viņiem pašiem tiešām patīk savs darbs. Viņi priecājas par saviem klientiem, jo ir klāt teju visos viņu dzīves svarīgākajos notikumos. Man liekas, ka tas... kas mums pēdējos gados un arī šovasar mēs vienkārši paši baudījām un baudījām mūsu klienti, ir tas līgavas veidošanas process. Man liekas tāds tas process, ka mēs strādājam kā vīrs ar sievu, arī esam klāt pie šīs jaunās ģimenes dzimšanas. Man patīk, man liekas, klientiem ļoti patīk. Tu arī vairāk. Moments. Un tas ir skaisti līgavas, jā, nu, šogad bija ļoti daudz. Šogad bija ļoti daudz kādu pirmkārt un ļoti daudz skaistas. Nu, visas līgavas ir skaistas un tās emocijas, kas ir, nu, kas ir, kad viņas nāk, te viņas visas cita uztraukusi, cita pilnīgi mierīga, liekas jocīgi, ka viņa nav uztraukusies. Un citas ir ļoti atbrīvojušās, un tas ir forši. Mēs mīlam katru mūsu līgu, un viņas, nu šovasar tiešām šī vasara bija īpaša. Nu tā, es tā mēģināju saskaitīt, cik man bija šovasar līga uz abām rokām visanāca. Un ja kādam rodas jautājumi par to, cik viegli vai grūti ir ikdienā strādāt kopā vīram ar sievu, skaistuma darbnīcas īpašnieki teica, ka tas ir pavisam viegli. Tieši tāpēc, ka salons ir viņu abu kopdarbs, un paļauties viens uz otru var 100%.